Krāsas spaiņa Paint Bucket Tool un piepildīšanas Fill komandas. Krāsas spaiņa rīks Paint Bucket Tool ļauj piepildīt attēla reģionu pēc tā krāsas. Šis rīks ir ērts lielu attēla apgabalu ātrai aizpildīšanai ar izvēlēto krāsu. Papildus izmantojot rīka papildus iespēju joslu Option Bar, šo rīku var izmantot kā atsevišķas attēla daļas toņa maiņai, saglabājot tās tekstūru un vai detaļas. Rīks izmanto to krāsu, kas norādīta kā priekšplāna krāsa krāsas izvēlnē rīkjoslā. Lai aizpildītu attēla laukumu ar izvēlēto krāsu, izvēlieties krāsas spaiņa rīku Paint Bucket Tool rīkjoslā. Papildus iespēju joslā Option Bar veiciet rīka pielāgošanu konkrēti veicamajam darbam. Papildus iespēju joslā ir iespējams noteikt rīka krāsas aizpildīšanas toleranci, izmantojot ievadas lauciņu toleranci. Jo lielāks ir tolerances skaitlis, jo lielāks būs arī krāsas diapazons laukumā, ko rīks aizpildīs ar jauno krāsu. Jo mazāks šī vērtība, jo šaurāks aizpildītā reģiona krāsas diapazons. Ar peles kreiso klikšķi norādiet to attēla daļu un attiecīgi krāsu, pēc kuras tiks veikta aizpildīšana. Lai mainītu attēla daļas toni, to pilnībā nepārkrāsojot, pirms lietot rīku uz attēlu, tā papildus iespēju joslā Option Bar laukā Mode ievadiet citu sapludināšanas metodi, piemēram, Pen Light, un caurspīdīguma laukā Opacity, piemēram, 40%. Piepildīšanas Fill komanda ir pieejama izmantojot pamatizvēlni Edit Fill. Šī komanda atver laukumā aizpildīšanas dialogu logu. Komanda ir ērti izmantojama uz iepriekš atlasītiem attēla reģioniem vai arī visa slāņa aizpildīšanai. Lai izmantotu šo komandu, vispirms norādiet aizpildāmo slāni slāņa paletē vai arī attēla daļu ar atlasīšanas rīku. Atveriet krāsas aizpildīšanas dialogu logu izmantojot galveno izvēlni Edit Fill. Dialogu logā izkrītošajā izvēlnē Use norādiet krāsu, kur vēlaties izmantot aizpildīšanai. Izkrītošajā izvēlnē Mode norādiet vēlamo sapludināšanas metodi. Ievadas lauciņā Opacity norādiet krāsas caurspīdīgumu. Lai apstiprinātu izvēli, spiediet taustiņu OK. Līdz ar Adobe Photoshop CS 5.0 versiju, aizpildīšanas komandai Fill ir nākus klāt ļoti ērta un spēcīga funkcija, kas aizpildot ņem vērā attēla saturu Content Aware. Šī funkcija ir pieejama caur aizpildīšanas komandas dialogu logu izkrītošo izvēlni Use. Tā ir ļoti ērta attēla papildināšanai vai paplašināšanai. Piemēram, lai pieliktu klāt vairāk debesis vai aizpildītu caurumu, kas radies pēc kāda elementa izdzēšanas no attēla.